Gada tumšākajā mēnesī gaismu ogrā ienes amatnieki no visas Latvijas. Ja otro gadu kultūras centrs kļūst par satikšanās vietu tautas arodameistariem, audējiem, rokdarbniekiem un keramiķiem. Katrā ziņā, ko nevar nopirkt veikalos, jo visiem jau droši vien zem ir apnikuši tie. Negribas jau tautības nosaukt, zināmās valsts ražojumi, protams. Un tā kā, nu, priecē tas, ka cilvēki nu, nav aizmirsuši. Un turpina nodarboties un arī es jau kaut ko arī nopēlu. Patīkams, lai tādi būtu biežāk. Un tad ogre varētu zelt un plaukt. Tautas mākslas svētki tāda, tautas lietišķās mākslas amatniecības darba izrādīšanās un arī kāda dziesma un koncertu uzvedums un radošās darbnīcas un maskošanās. Tas pieder ziemas laikam, tas pieder pārējais laikam no tumšā rudens uz balto ziemu, tāpēc mēs arī tā kā sakam, ka mēs metam laipu no rudens uz balto ziemu. Iespēja parādīt savu amatu, to, ko mēs darām, varbūt tās ikdienā nemanāmi izrādīties, teiksim, iespēja to iegādāties, prezentēt un būtībā popularizēt sevi, savu darinājumu. Santa Grimberga, Ogres tautas lietišķās mākslas studijas vadītājs, sekoja ģimenes pēdās auž jau 10 gadus un savas prasmes māca arī citām amatniecēm. Saiva šobrīd apvieno 30 dalībnieces. Šobrīd mēs cenšamies nokomplektēt tādu kā grupu, tendēt uz jauniem, kad ar jauno gadu arī sāksies nodarbības jaunajiem audzēkņiem, kuri varēs apgūt aušanu šeit Ogrē uz vietas no pašiem pamatiem. Roku darbu mīļumu veikalā nopirkt nevar, saka ogrēniete Emīlija. Adot cimdus iekšā jāliek vislabais, lai valkātājiem ir silti. Emīlija studiju saivu vadīs vairāk kā 20 gadus un Baltās Laipas festivālu sauc par daļamatu meistaru svētkiem. Nē, nu katram jau ir savs laikā. Ja viņš ir dansotājs, tad viņš dansoja, ja viņš ir dziedātājs, tad dziedu. Un ja man tie diegi pie sirds, es jau smējos vienmēr iedodiet man diegu galu, un vairāk neko nevajag. Krūzes, podi, bļodes, interjera elementi atrodami keramiķa Kārļa Knopkina stendā. Māls iepazīts jau agrā bērnībā. Materiāla un formu dažādība meistaru uzmanību noturējusi gadu desmitiem. Grūti, zin, tas ir tāds nosacīts lielums. Ja nav fiziskais spēks, varbūt tad nevar liels priekšmets uztaisīt. Bet ja ir fizisks, tad var liels uztaisīt priekšmets tikai tāds interjēram, bet ar dārzam tais. Skati, izstādi, tirdziņu un radošās darbnīcas apmeklē amatnieki no visiem Latvijas novadiem. Malpilietes atvedušas savu lepnumu, austos lakatus, kas ejot līdzi laikam darināt, izmantojot ekoloģiskas metodes. Grūti panākt, lai visu kopu nu, toņu saskaņa ir. Kad tu dabīgos, tu vienkārši sakrasu, un tad teika, nu, problēmas ir ar kompozīcijā, lai viņas ielikt, bet viņi visi būs nu, tādi tuvi, mīlīgi. Varēs vienmēr visus toņus izmantot, ko tu sakrasosi. Un tas man patīk dabīgajos, ka nekad nebūs neviens liekas tonis. Salikumi krāsas var ļoti spēcīgi. Ļoti tā, nu, glīti un gaumīgi latviskās krāsas. Tas ir uzvilkt pīzi, pēc tam ievilkt audumu stēlēs, sanītīt, sašķietot. Nu, un tad, kad jau tu tiec līdz aušanai, tad jau tā ir tikai bauda. Tīsvētki. Jā, tie ir svētki. Tīsvētki. Pilsētās amatu mākslas norisinās studijās un aptver arī tradicionālo kultūru no svētku svinēšanas paražām līdz ēst gatavošanai, aušanas un citu tautas amatu tradīcijas pārmantotas ģimenē un zināšanu nodošanu turpinās. Aizvien biežāk studiju rindās parādās jaunieši. Jaunieši apgūst jaunas tehnoloģijas, jaunas interesantus priekšmetus darina, izvēlas mūsdienīgas materiālus. Un tā kā tas ir tāds radošs darbs un patiesībā tas virzās uz radošām industrijām, par ko mums būtu daudz jādomā un jātīst šīs lietas. Es arī centīšos viņas vēl vairāk atdzīvināt un popularizēt un turpināt, lai viņas tomēr vēl ir.
Jāatrod, kā latviešu meistaru darbi var kļūt par radošās industrijas sastāvdaļu, kā modē un ikdienā ievietot senos folkloras elementus. Daudz lietišķās mākslas studiju amatnieki piedalās startotiskās izstādēs, tomēr nepieciešams iekarot arī gada tirgus. Ka es cenšos vispār uz šiem pasākumiem pārsvarā vilkt ārā no Latvijas studijas. Tos cilvēkus, kas strādā labi, kvalitatīvi un kuriem ir tātad darbiem augsts mākslinieciskais līmenis. Jo gribās jau sākt ar tām labām lietām, bet to, kad novērtē cimdus, piemēram, tas ir viennozīmīgi, jo, piemēram, Ungārijā vasaras karstumā izpirka visus cimdus, kas bija no Latvijas, atvest ar domu, ka nu kurš tad vasarā cimdus pirks. Bet tie mūsu raksti, krāsas uzrunāja arī palēkie toņi, tā kā vairs nebija galīgi ko pirkt, tad ņēma arī palēkos un brūnos cimdus. Bet acīm redzot, cilvēki spēja novērtēt šīs lietas, viņas ir viņiem vajadzīgas. Es esmu par to, lai latviešu tautas māksla tikai ietu tautās, jo šovasar pie maniem bija vācu ģimene, un viņi arī ļoti priecājās, kad latviešiem ir vienreizēji rokdarbi, kādi nav absolūti nekur. Ja mēs būtu apņēmīgi šeit Ogrē, mēs varētu arī veidot starptautisku projektu šādu, jo nu šī ir lieta, kurā tiešām starptautiskā mērogā ļoti labi var sadarboties un rādīt katrs savu īpatnējo un īpašo. Slinkuma pārvarēšana, ideju aizgūšana no prasmīgiem meistariem, tradīciju turpināšana. Tas viss Baltijā Laipā, Tautas mākslas un amatu dienās Ogrē. Dāca Tribocka, Zanda Treško, Ogres televīzija.